Šo piekdienu Leļu teātri ienāks divi mazi mežonēni. Tāds ir izrādes nosaukums, iedzīvinot vairāk nekā 100 gadu senās kanādiešu amerikāņu rakstnieka Ernesta Setona Tomsona grāmatas nosaukums. Un jāteic, ka šis ir jau trešais šī gada jaunie studējums Leļu teātri. Par to šorīt vairāk mēs runāsim ar aktieriem Matīsu Milleru un Rudolfu Apsi, kā arī ar izrādes režisoru Andri Zaļonku. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Pat nezinu, ar kurām, ar tām galvām jārunā vai ar tām, kas virs viņām. Bet jā. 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 Labi. Var gan. Labi. Runā. Vispirms varbūt to fabulu, grāmatu, nu tomēr vairāk nekā 100 gadu varētu būt aizmirsies. Varbūt atgādināt, kas tad ir tie divi mazie mežonēni, ko viņi dara, kur viņi nokļūst? Divi mazi mežonēni, tas ir līdzīgi kā trīs musketieros. Patiesībā tur ir trīs galvenie tēli, kas darbojās Jens, Sems un Gais. Mēs viņu pārceļot Leļu teātri esam pamainījuši Gaja dzimumu uz sievieti, bet tas ir stāsts pa puiku alkām doties dabā, atgriezties pie pirmatnējā un spēlēt indiāņus. Viņi šo spēli pa indiāņiem uztver tik ļoti nopietni, ka viņi nolēm dzīvot mežā veselu mēnesi. Un iepazīstot dabu, dažādas likumsakarības, kā arī mums. Jūs, Keilebu un Klaidoni, kā grāmatā viņš ir aprakstīts, bet jā, tas ir pa puiku spēlēšanos kā indiāņiem. Mēs visi esam maziņi bijuši, taisījuši štāpēc. Esam bijuši, jā, bet vai nolasīsies šodienas tiem mazajiem? Kā jums šķiet par to, es domāju, tagad jau šitā te kaut ko spēlē varbūt nu, tas ir mans kā režisora izaicinājums ar šo izrādi censties jauno paaudzi atvirzīt no tā, kur ar pirkstu mēs darbojamies, un lai tiešām jaunieši iet dabā, nu, taisa lokus, būvē štābiņus un vienkārši priecājās, jo staigājot pa mežiem, nu, es atceros, ka aizaugu, ka to štābiņus varēja sameklēt diezgan daudz, bet tagad plaņojot pa mežiem, nu, tas skats ir tāds vientuļš. Tagad plasmas pudeles mētājas pārsvarā. Nu, tā ir arī ļoti sāpīga tēma, bet jā. Jā, bet ļoti interesanti mums viesi šorīt. Lelis, jau ir kāds cits spēlums spēlējuši vai veidoties šai izrādē? Šāda tipa Lelis, manuprāt, arī kā ar abiem aktēriem runāja, Leļu teātrī nav bijušas. Un viņas ir speciāli būvētas šai izrādē. Tas par interesanti. Es gaidīju, nu kā parasti aktieris noslēpjās aiz melna aizslieķņa un tad, nu, tad klasiski. Ja? Pēc tam ar lielēm darbojas. Nu, tos jau varbūt saprot, ka transformācijas notiek. Leļu teātris arī moderns. Bet kas šis ir? Tas, to var saukt tā burtiski par Lelli? Jā. Vai tas ir kaut kāds, tas, nezinu, pusintegrēts avatārs vai nu, varbūt viņam ir kaut kāds īpašs cits nosaukums? Tāpēc, ka es esmu zils. Jūs esat mulsinoši augstumā priekš manis. Man uz leju jāskatās, jāpielicot vienādā augstumā. Jā. Nē, es domāju, lai arī abi galvenie tēli un aktieri izsakās vairāk par jā, šī nu, tipa maskām. Iepazīstīnē. Jā, paši par savām maskām lūdzu. Nu, tu runā, tu no pilsētas. Ah, es pirmā. Jā. Nu, es esmu Klaidonis. Es esmu ne vienmēr pārāk labas dabas. Es nodarbojos ar lietām, kas īsti varbūt nav tik likumīgas. Un... Viņš ir rīta programma, kurš? Saprotu, bet nu, mani mēdz dēvēt par tā, to saucamo ļaunotēlu, tā teikt, jā. Aha. Tā tu vari tagad? Nā, es varu, jā. Jā, par sevi. Es dzīvoju mežā un es tur daru lietas. Un jā, es nomeķņoju, man patīk. Koki un viss, kas mežā dzīvo, pareizi. Nu, jā. Tu esi Keilebs. Tu es esmu Keilebs. Tas, kas puišiem māca izdzīvot mežā un stāsta visādas gudrības gan no mednieku perspektīvas, gan arī no indiāņu perspektīvas. Jo tā... Es esmu zaļais tēvs. Jā. Jā? Tu tā izskaties pēc meža gariņa. Nu, jā. Bet ja sekundi apstrahējamies no šiem tēliem, kas vienkārši fantastiski, tad, nezinu, Matīs, Rudolf, no jums pašiem šīs tēmas, šī štābiņu būvēšana, šī mežonēna dzīve, nu, teiksim, ir kaut kāds tāds valdzinājums tajā visā. Protams, es jau pats arī man ir daļa, kurai... jā, es ceru tik otru runātāju, lai netraucēju, es to palīdzēšu. Kur ir, es esmu audzis arī pie dabas, un man arī simpatizē kaut kādā veidā ļoti sema tēls, jo... Viņš saskarās ar to, ka viņam ir iespēja beidzot radīt savus spēles noteikumus tajā dabā. Viņš iepazīst ar to dabu labāk gan pats sevi, gan savus draugus. Un viņš viņus spēja pieņemt
tādus, kādi viņi ir. Un tas būtībā, man liekas, tāds ļoti skaists, tas tēmas stāsts, kāds viņiem ir. Jā. Un Jens? Nu, Jena gadījumā tā ir aizbēgšana no pilsētas, sevis pārvarēšana nezināmos apstākļos, kā arī iepazīšanās un sadarbība ar citiem vienaudžiem. Nu, ko, mēs droši vien, ka varam novēlēt daudz skatītāju, gan mazāku, gan vidējas paaudzes, varbūt arī to, kas atcerēsies, jo beigās tas jau ir tāds pāri paaudzēm stāvošs temats, kurš var, varbūt tad kopīgi dzīvošanos dabā ar stimulēto. Es vēlētos tā cerēt, ka ar šo te darbu, ka mēs kaut kā spētu atgriezties šī te harmonijā, kāda, nu, varbūt arī kaut kādā nebūt nostaļģijā, kur visi var atcerēties savu bērnību, vai vienkārši doties piedzīvojumos ar draugiem arī tagad. Jo mešs ir, pļavas lauki ir, Latvija ir brīva. Nokusīs. Jā, viņš jau kūst šodien ir ļoti ātri un intensīvi. Es pat nepajautāju, vai pašam pirms debijas pirmizrādes lampu drodzes arī ir, vai tomēr? Vai... Ā, nē. Es par to necenšos. Viss jau ir ģimenei iesūkts. Jā, es cenšos par to nedomāt, bet paldies, ka atgādināji. Nav cauri. Ir viss. Nu, ko, lai tiešām skaists daudz izrādes un daudz skatītāju. Jā, paldies jums. Kustu. Paldies par sarunu. Jā, paldies! Jā. Par spilgtajiem sarunu partneriem arī. Mums harmonija tagad, jā. Mums harmonija. Jā, labi.